Un aiziet! Čau, čau, čau! Šeit neviens cits kā Džambo Jānis Trekteris. Esat sveicināti jaunāts opas epizodē. Esmu Kuldīgas rajonā. Un kā jau jūs redzat, ledus ir nokuss. Un tas nozīmē, ka tieši tā es mēģināšu noķert lasi. Man ļoti trīc roka, tāpēc es izdarīšu tagad šitā te. Jo, proti, es esmu nomainījis savus... Copas kompaņonus. Šis šeit ir Gins, tur tālāk ir Jānis. Un tur projām ir Modris vēl. Mēģināsim noķert kādu lasi. Iepazīsimies, kāds Džekiem ir arsenāls. Parādīšu, kāds ir man arsenāls. Un domāju, varētu sanākt diezgan interesanta epizode, jo es neesmu sagatavojies priekš lasšiem. Es esmu vienkārši paņēmis garākos, kā saka, parastos... spinning kāds. Nu, protams, vēlāk jums parādīšu, kas un kā. Ja mēs noķersim vienu zivi, kā Džeki saka, uz visiem, tad jau būs izdevusies dienas, un es viņam pilnīgi varu piekrist. Tā kā tiekamies vēlāk, un tagad mēģināsim kaut ko noķert. Šitā būs. Kur ir tavu paštaisītie parādi? Kur manēja? Yes. Visi. Apieni, jā? Nu jā, šitie visi rekord. Nu pa lielam labi, okei. Okay. Izņem rekord ārā orbita originālo, vispārējie paštaisītie. Wow. Šitais, piemēram, es domāju, ka būs... Nu kādu epizodu uztaisīsim, kā tu pats viņus taisi. Diezgan slēpkā un iecisks šitas būs, es domāju. Šodien. Šis arī tavējies? Jā. Un cik tev aizgāja laiks šitādu uztaisīt? Laiks? Jī. Laiks apmēram aizņem. Pa lielam no pilnīgi es nekā. Jā, es tev dāvinu, jā. Laiku no nulles līdz galam aizņem aptuveni kādas 7 dienas. Bet nu tas ir tā, tu taisi pa 3 līdz 6 gabalu, un tad tev nu katru reizē, dienu jā. Rēķini tu vari pa 6 taisīt. Jā, jā, jā. Tu visu laiku jāžūst, tad uz 6 manekļiem aiziet nedēļa aptuveni. Jā, bet nē, nu tas sanāk, ka tu katru dienu vari pa 6 jauniem uztaisīt, ka tu katru dienu pieslēdzies par stundu. No jā, jā, jā. Okay. Nu labi, šis ir oriģinālais orbitiņš, to neskaties, bet vispārējais roku darbs. Teiksim tā, kuram tu gribi, lai es tev reklāmu uztais? Reklāmu? Tā biju uz kur, lai es noķeru. Es domāju, ka tu noķers uz šito. Uz tādu. Bet tev nav āķi, es tev iedošu ar āķiem, bet šito. Tāds, jā. Nu labi. Ja noķeršu, nopirkšu. Es tev viņu uzdāvinu. Plus. Tu man uzdāvinu viņu? Oho. Loģiski, jā, es tā un tu pārējiem arī uzdāvināji? Jā, jā, jā. Ā, nopietni, jā? Man patīk, ka tev makšķirēt jau. Ļoti izdevīgi. Līdz kaut ko. Ok. Liel, nu, ar to, ko es šodien plānoju ķert. Uz ko tu plānoši šodien ķert? Es plānoju ķert šodien savējiem māneklīšiem. Oblīšiem, ko pats gatavoju. Un tādi mēģināt viņus, teiksim tā, iegaršināt zivī. Jā. Iedot viņai patest. Patestēt. Redzēs, kāds izdosies. Ja rezultāti būs labāk uz citiem, tad man, diemžēl, būs jāiet tavs asumiņš. Nu jā, ja mums arī būs tas challenge, pa to vēlāk, bet kā tev vispār ķerās uz saviem statistiski salīdzināt ar citiem? Es jau kā tev par tam minēju. Tu nesen tikai sāki taisīt viņus, jā? Nu, tieši šādi tīpa, jā, nesen sāki taisīt. Jā, parād. Aizbraucām uz Somiju, noskatījos, kā viņi tur Džeki ķera VLC uz šitādiem, un domāju, nu, paprovēs, nopirkt divus gabals, vienu norāvu Latvijā pirmajā caps reizē, un uz otru, kur nopirkt Somijā, uzķērās lases. Jā. Tāds 6 kilo rudenī smuks. Latvijā? Jā, jā, Latvijā. Un tad es sapratu to, ka man tas jādara, jo nav uz vietas, tāds vienkārši nevar nopirkt. Ir ok, jā, mums vietējie meisteri kaut ko līdzīgu dara, bet nu tieši tādi nebija. Un tad domāju, nu, davai, aiziet, sāksim. Ok.
Un tā tevi pleca somiņa tur, ja? Lai ātri varētu noritēt, nomainīt, ja? Jā, es tagad viņas nomet malā, pārsvarā es viņu nemet malā. Jā. Tur uz pleciem, jo nu visu laiku jākustās, bet šeit aptuveni mēs, tā kā mēs esam rekur jau. Mēs uz leju esam trīs cilvēki, augšu viens. Labais spotiņš ir plus mīnus šeit. Jā. Uz divus sēž, nu tad nav jēgas. Man un cik tur... bieži tu maini tos mānekļus, kā saka? Nu. Kā tev tā ticība vismaz es tagad? Es esmu iemērts rekur septiņas reizes sarkano. Jā. Kas tagad it kā ziemas periodā ir tā, teiksim, viena no pievilcīgākajām krāsām. Bet nu... Tagad tādas spilgtas krāsas, jā, jā. Jā, spilgtākās krāsas, nu, tā redz, viss ir bombenītas, bet, nu, šeit ir pa lielam visi manējie pārstaisītie māneklīši. Nekas esmu mēģinājis kopēt arī ļoti, ļoti tāds populāros mānekļus, bet, nu, katrā ziņā jāpaprovē, kā strādās, ja ir visi. Parasti jau saka, ka it kā kopijas nav, nu, labas, zini, ķipa oriģināls, kā, ja oriģināls kā, ir kopija. Kā, šis ir oriģināls? Šis oriģināls, jā. Tas ir loģiski oriģināls, mans oriģināls. Tas oriģināls. Nu, jā, un tad tu vienkārši... Protams, ka tev ir, tu viņu piespēlē no sākuma, reka, piemēram, tagad viņš galīgs draiņķis ir, nespēlē, jā? Jā. Paņem, reku, plaķenīti, am, plaķenīti tur. Nu, smuki jau izstās, bet patreiz viņš ir draiņķis, nespēlē vēl. Nā, kā tu uztaisīt, lai viņš spēlē, ko tu pamainīti tagad? Jā, pamainē ir tas, kad tu pirmām viens no variantiem paši to, teiksim tā, atstiņu, kur tu esi izlocījis, tu viņu paliek uz vienu sānu, uz otru sānu, tas ir pirmais variants. Otrais variants ir pamainīt āķus, uzlikt, piemēram, smagākus āķus vai attiecīgi vieglākus āķus. Jā. Un tie ir tie galvenie, teiksim, instrumenti. Un kā? Kas tev āķiem ir? Kādas āķus tu lieto? Es lietoju pats ļoti, ļoti kvalitīvus āķus. Jā. No Ķīnas, bet, teikšu, godīgi viņi man nav pievīluši. Vienkārši ir tas, ka, protams, var arī pirkt vietējos tur brendu āķis, viņi ir izcila āķi, nekāda vaina, bet šajā gadījumā, ja tu ķeri jaunās vietās, tad labāk tomēr ir mēģināt kaut ko lētāk. Un ja pieredze vēl nav un ļoti liela iespēja, ka tu norausi, teiksim tā. Jā, tieši tā. Un tajā brīdī tu nu, vienkārši ķeri attiecīgi ar to, ko tev nav žēl, nevis noraut āķi pa 8 eiro. Kas tev pa kātu ir? Kāds? Jā. Lai koši? Kas tev pa modeli, kur pirki, cik maksāja? Daivas kāds? Luvies pirku pie taviem draugiem. Pie taviem draugiem veikalā gan jau pats pēc tam barātās apakšā vai kā tur rādi tur augst. Jā, jā, jā. Kuris viņus pirku, nu, patreiz ir ļoti apmierināts es. Vēl, teiksim tā, zivi nēsu vilcis, bet es zinu, ka būs. Jā. Es jūtu, ka būs. Un pirms šī kāta, kas tev bija pirmais? Nu man ir kad tu sāki lašot, kā sāki? Pirmais kāds man bija parastais līdaknieks, ar kuru līdakstē. Nu tā kā man, jā, tur jā, kā kaut kā Shimano veidīgais, jā. Jā, nu tad pirmo lasi es izvilku uz parasto kātu. Jā. Uz Legend Elite, kas ir, nu, parastais kāds, bet, nu, jā. Bija priekš līdakā, mēs agrāk ļoti, nu, tā kā man tas ļoti patika. Un tad es ķēru viņu, bet, nu, viņš arī, nu, viņš dārgs kāds ir, bet, nu, baigi perfektais, man personīgi ļoti patika. Un jā, ķēru viņu, uz to es izvilku arī pirmo. Un jā, pēc tam es pārgāju uz amerikāņiem, tas pats bija amerikāns, bet pārgāju uz Lamiglas, lašu kātu mašīnā man viņš ir, ja vajadzēs var parādīt. Jā. Un tas tāds riktīgs darbs zirgs. Jums katram ir rezervas kāds, lai vienkārši sopi nebūtu, kā saka, sačakarēt, jā, nu, ja salūst. Mēs esam atbraukuši, vai ne? Nu tieši tā, mēs cik pusotru divas stundas jau braucām. Nu jā. Ok, un spola kāda tev ir šeit? Spola man ir arī daivas. Jā. Un šis ir dārgais gals, to es trakumā vienreiz nopirku. Nu tā, kā jau es tev minēju, copsa eklā iet nedrīkst. Jā, jā, nedrīkst gan. Tā ir 3000 spolīti ķer. Eksistiņš. Un aukla? Aukla. Cik bieza tev ir? O, šitās ar cita aukla ir no Japānas. Man ir viens, divi aukla no Japānas. Es pasūtīju uz Ziemassvētkiem no Japāņa internetu veikala. Jā. Man internetu veikala arī kaut ko izmantoja, ja? Jā, jā, jā. Un tā ir varības aukla. Es man liekas, tas sīpas pelēkā krāsā. Tā kā stealth tonī. Uh-huh. It kā ziemas copēja labāk spilgtāk, labāk redzi, kur mānekli novadīt, bet es gribēju paprovēt šo un patreiz man ir ļoti labi apmierina. Nu super, bet kāds vēl nav iesaitīts, ja? Nē, cerams, ka iesaitīts. Nu tad viss veiksim, veči, netraucēšu vairāk. Nāc ķer! Tieši tā. Čau, čau! Nu, Džambo, jā. Nu? Jūs nepareizā vietā. Nepareizā? Tad saka, man pie jums jāiet, ja? Re, kur ir Gints, aiz muguras, tur ir palicis Jānis. Nu, Ginti, pastāsti par savu ekipējumu, kas tev ir, uz ko tu, kāda tev pieredze? Nu, es mēģinu noķert lašveidīgos ar īstenībā ar ekipējumu, kas nav īsti paredzēts.
Tad tu esi bija my man, kā saka. Ja? Jā. Ok, un man uz ko tu mētā? Kas man patīk, kas ir ļoti jūtīgs aspenīts. Parasti lašveidīgajam ņem jau kaut kāds 2,70 un uz augšu. Jā, tev tāds paīsts kāds, cik tev, 2,40? 2,20. 2,20, opā. Vispār, jā. Nu, labi, ka pats tāds bagars, zini, ka tā vismaz vieglāk. Es varu paliekt. Jā. Bet jā, no krasta noteikti vajag nu, garāk kādu. Jā, un spolīt arī, nu. Kas tev pa spoli? Fuego dājus. Jā. Nu, arī jau. Tā, nu, man pilnībā pietiek. Ir jā. Okay. Uz šo jā. Tu esi noķēris, ja? Jā. Nu, jā. Šis tev darba kāds, principā, ja? Jā, es principā uz... Gan līdekām, gan lašiem, ja, visam, ja? Jā. Nu. Okay. Tā kā... Normāli. Jā, un aukla, cik bieza tev ir aukla? Man ir... Man patīk tā lidināt, tāpēc man ir 0,14, vispār diezgan plāna. Oho. Jā. Tā jā. Kā... Nu, neceru izvilkt kaut ko, nezinu, nenormāli lielu. Jā. Un to šūpiņu, ja, cik skatos? Man patīk, jā. Tāpēc šitāds tētā. Tā kā tas pats iemesls, kad es varu aizmest. Jā, nu tā lido labi, jā. Jā. Nu super, un kas tev mugursoma ir, jā? Kur tu visu saliec, visas mantiņas, jā? Jā, somiņu. Jā, nu lai ātri varu samainīt visu. Doma ir, kad varētu arī, jā, tā kā modrim. Lāk, droši vien redzēsiet, viņam ir pleca soma. Jā, tā ir tā, kad ja es gribu kaut ko izņemt. Tev jāņem nost ir. Jā. Mm-hmm. Kaut kas man stāv kapatās, bet tā es gribu kaut ko. Un zābekli, lai varētu dziļāk iebrist, jo? Jā, protams, bet tā patās pa īsi. Pa īsi. Vaig līdz kaklam tad jau. Nu super. Jā. Nu viss, man laikam jautājumi vairāk nav, tad jau veiksmes operācija. Nākošais, kad ar zivi. Tad... Nākošais ar zivi, jā. Kāpēc? Vai arī ar Roltonu aso? Jā, variants. Davai. Līdz 0,45. Perfekt. Var šaurāk, jā. Nav jēgas, biežāk trūkst. Nu, griež vienu galiņu atstāju parasti. Citi griež galīgi nost, es parasti atstāju, jo manuprāt... Nepiededzina galiņas, kā uz Big Bite. Piededzina galiņas? Jā, tur piededzina. Nē, nav jēgas. Ok. Nu, viss, reka, kopi ir, nu, cik tev vajag, nu? Metri. A, tu tik daudz dod, jā? Nu, tev kā labam čomam. Tu man kā labam čomam iedēju vizuli, kur es iesvētījis mentā, kā saka. Mēs uztaisīsim jauni, tāpat neko nenoķērām uz viņiem. Kāda jēga. Kad ķersies, tad arī būs jēga. Un rekā tev viss ir... Viss par rokai uzreiz ir. Jā, nav. Tās pleca somas baigi labās ir. Ir baigi ērti. Jā. Bet ja visu laiku jānes uz pleciem, tad, nu, pleci sāk sāpēt. Ko labāk darīt, tad ir vienkārši uz šitādām vietām paņemt līdzi. Tu zini, apmēram, ko vajag. 5 līdz 10 māneklīšu nav jēgas nest visu kastu līdzi. Nekas man patīk, ka jau vairākas jūtas, ka tuvāks. Nu jā, bet tev uzreiz plaķinītes ir, āķīšu, karabīnītes. Protams, viss ir tā. Viss tas baigi labi. Tā, uz ko tu mums ķer? Uz visu pēc kārts. Uz visu pēc kārts? Dažādi izmēri. Es parasti šitādi izmantoju. Un ko vispār pa dienu var pateikt? Pa dienu? Jā. Nu kā skaisti, ja godīgi pirmo reizi šogad atbraucām uz šajā. Tā ir tāda forša vieta. Jā. Vienmēr sākās ar tradīciju, ka mums kāds soda, vai ne? No jā. Bet pa lielam tā ir tāda, nu, šeit mēs sākām ķert šīs zivis, vai ne tā? Ā, šeit jūs pirmsākumi jums, jā, tieši? Jā, tie ir pirmsākumi, šeit mēs sākām viņas ķert. Un tad var lasi dabūt, jā? Jā, te var dabūt lasi, taimiņu jūras foreli, protams, līdaku,
Vasarā es tās dabūju liels apal. Nu, palielam tev izdzīvs var dabūt mežiem. Bet nu patreiz mērķis mums ir lass, nu, kurš mums pagaidām, nezinu, guļ dziļajā bedrē un nav sācis kustēties. Un kad tu noķēri savu pirmo lasi? Pirmo lašveidīgo zivi es noķēru savā piemājas upītā, uz pludiņu, raudas ķerot, bet tas bija ļoti, ļoti sen. Jā. Bet es domāju apzināt, ka tas gājas. Apzināt yes. ķerot tie bija 3 gadi apakaļ, kad sākām ar šo copu nodarboties. Nu, tāpēc, ka, teiksim tā. Ventā tieši, ja? Jā, ventā tieši, bet sākām nodarboties vairāk mazāk tāpēc, ka tās līdeks bija apnikušas un gribējās kaut ko citu. Kamēr vēl salīdzinoši jauni un sprauni esam, lai var pa upes malu pastaigāt, meklējām. Nu, teikšu, kā ir, man uz muguru tagad ir bišķiņi, tāpēc arī priecīgs, ka man norāvās un varu pasēdēt. Nu jā, bet kopumā tas ir tikai sākums, vēl jau. Un kādā posmā noķēri, kas tas bija? Tā, marts, aprīlis. Nu, es saku pagājuši, kad mēs pirmo zivu šeit noķērām. Nē, es domāju, pirms 3 gadiem. Pirms 3 gadiem tas bija kaut kādas marta beigas. Marta beigas, jā. Bet tas bija arī, tad bija arī ziema. Tagad šogad bija ziema, varbūt tāpēc, bet nu, pagājušajā gadā mēs 1. Janvārī jau zivu pirmo dabojām. Jā. Atbraucot šajiem. Šogad arī pirmo reizi atbraucām tagad. Principā sezona sākusies, kā es saku. Nē, sezona jau citiem iet jau no 1. Janvāra. Bet nu, šeit pirmā reize visiem kopā. Es jau te eksperi daži jau šogad ir tik daudz lašas izvilkuši, ka slikti paliek man. Jā, paspējuši. Jau paspējuši, bet es no ledus malas īpaši nestaigāju. Tas man īpaši, nu tā, man bišiņi bail, teikšu godīgi. Jā. Un uz svēto upi salacu, tā saukto, braukšu tikai drusku vēlāk. Nu, tur noteikti arī būs jāpamēģina. Jā, norezervē kaut kad, zini, ka jā, tā, tas ir interesanti izklausa. Vispār par to nav problēma. Nu, reka, tev viss ir gatavs. Jā, tev ir divreiz garāk tagad uztaisīt to pavadu. Jū. Beidzot sāks ņemt. Varbūt, vai ne? Ok, nu davai. Nu, viss, okay. Davai. Okay. Vēl būs kaut kas? Ko tu... nu, nē, nedod man. Nevar tā. Kā nevar? Nevar tā. Pēc tam iedos vienkārši pa piemiņu. Tā, lai tev mājās stāv, nu, jā. Jo es stabili noraušu vecīti. Es labāk likšu tagad Ginta vizuli, ko viņš man iedev, un es viņu noraušu. Davai. Davai, čau. Es varu parādīt māneklīti ar šūpiņu, ar kuru es noķēru. Nu, principā, ar kādu es noķēru pirmo zivi. Vents supē. Lasi pirmo, jā? Pirmā lasi, jā. Un principā mēs aizbraucām, es nezinu, mēs varam saukt veikalus vārdā. Jā, droši? Jā, uz fishing discount veikalu aizbraucām un 2.20 nopirkām šitādi šupiņas un tad nebija žēl pazaudēt. Un tā arī ir. Un tad šito tev? Jā, nu principā mēs tikai uz šitādiem te ķērām sākumā. Tas bija. Bet tie tādi diezgan masīvi šupiņi. Viņi ir masīvi, jā, un tagad man viņi vienkārši stāv kastītē. Es viņus neizmantoju, bet, nu, var jau tāpat tās izšaut. Nu. Bet šī visa kastīte tev ir tīri uz lašiem, jā? Man ir vairāk mānekļi, kuri, piemēram, nu, diez vai es likšu, bet viņš man tur stāv. Es Zviedrijā uz viņu forelu izvilku diezgan polielu, tāpēc man viņš... Man vienkārši patīk, ka kastītēs tā. Jā. Jā, varbūt tāds kā veiksmes talismaniņš nedaudz. Un... Citiem truša ķepa tev ir bez mazai, tāds lielāks. Jā. Un ko vispār pa dienu var pateikt, ka esi apmierināts? Copi ir, nav? No, šodien nav copes īsti. Ūdens arī bišķīt duļķēns ir. Un, A kāds labāks ir? Kad ir duļķīts, kad nav duļķīts? Kad nav duļķīts, labāk. Kad tāds skaidrāks ir, ja? Jā. Jā, tad jākal iepriekšējā dienā uzlīja. Un līdz ar to arī bišķi tā kā ūdens līmenis pacēlās. Un tad duļķi uzsit. Jā. Un pa to ūdens līmeni, kad labāk, augstāk, zemāk? Kā tev liekas? Šitais, man liekas, bišķi pa augstu ir priekš vents. Nu, 20 cm zemāk. Tad tu gribētu, jā? Jā, nu tad vienkārši man ir vislabāki rezultāti bijuši. Un tagad bet tu pārsvarā uz šūpiņiem tā kā fokusējies, ja? Jā, man vēl darījuši īsti. Un kā tu to šūpiņu, bet... pa grunti viņu laid, vai kā tev ir? Jā, tas ir ideālais variants. Jā, tad tu bieži rauj nos, ne? Nu tagad, piemēram, arī daudz šūpiņas, nu es nevaru, nu, vai es nemāku, nezinu, nevar dabūt līdz gruntījies. Es reāli, es uzliku vienu wobleri, 3 metienu, un wobleri vairāk nebija. Un tad es tagad domāju, vai uzlikt, vai neuzlikt.
Nu, ja tu gribi pazaudēt wobleri, tad liec. Jā. Tā kā jāpaskatās, jāpadomā. Copi tāda interesanta lieta. Tu 8 stundas desi makšķerē, un reāli būt minūtes laikā tev diena var pilnīgi pavērsties. Tā ir, jā. Tas ir tiešām... Tagad ir tā kā bišķīt, man liekas, bišķīt uz leju iet, tas noskaņojums un tā cerībiņa. Principā viena zivs var pilnībā apgriezt. Kas ir nogrieztās spuras, bieži dzirdēt? Taukspura, jā. Tā ir vienkārši zivjaudzētavā. Kā paņem nogriež, palaiž vaļā, jā? Jā, nu tā tu viņu atšķir no tām zivīm, kas ir savuļā. Un tad katrs cilvēks ir katru zivtiņu paņēmis rokās un nogriezis, jā? Jā, tā sanāk, jā. Wow. Nu, tur, diezgan iespaidīgi. Tur laikam esot diezgan traki, tāpēc, kad, nu, vai traki, bet tie cilvēki, kas to darbu veic, to griež, jā. Viņiem reāli rokas, cik esi dzirdējis, nu tā kā atcelušs, jo tomēr tu jau nedrīksti, tu uz laiku ņem tos zivtiņus no augstām. Ar augstām, jā. Jā, tu jau... Lai neapdedzina viņus, netraumē, kā saka, nu, jā. Arī. Jo, principā, nesen, cik tur kaut kādi 5 grādi, varbūt... Šausmas. Ja tev visu dienu, es šaubos, ka tu visu dienu vari no tādā vietā. No jā. Cik zivis tu vari minūtes laika apgriezt, ne, vai vēl kaut kas tur. Par to... Tas tā interesanti ir. Jā. Un kā ir ar to paturēšanu, teiksim, limiti un tā tālāk? Kā tur ir? Vai tu kaut ko par to zini arī? Nu, viena zivs, principā. Gaujā, salacā, ja tev ir licence. Jā, licence viena zivs, jā. Gaujā. Nu jā, tur jau arī salacā jau ir griesti. Jau virs 70 cm vairs nevar paturēt. Bet principā manu copi jāiet iekšā, jāizlas, vai vajag licence vai nevajag licence, jā. Ko var, ko nevar. Nu tur viss aprakstīts gan jau būs, jā. Un gaujā, jā, principā, tu drīkst paturēt tikai to zivi, kur ir audzētā. Kur ir taukspurs, jo zivs, kur mākslīgi? Kurai ir nogriezta. Kurai nav taukspurs zivs, jā? Kurai nav, jā. Jā, aha. A, kurai ir, tā jālaiž obligāti vaļā, jā? Tā jālaiž, jā. Ā, ok, nu interesanti. Tā kā, jā, bet nu... Un pats esi noķēris gan ar taukspuru, gan bez taukspuru? Es gaujā neesmu noķērs nevienu dzīvi. Man reāli bija, man bija galā, bet aizgāju. Jā. Aizgāju šogad, jā. Jā. Nu, es kaut kādas 5 reizītes aizbraucu uz gauju. Kur tev visvairāk patīk makšķerēt tieši lašu? Ventā? Man liekam nav tāds konkrēts mīļākās upes. Tur, kur ķerās, jā. Man noteikti patīk pamainīt vietas. Jā. Jā, tā kā aizbraukt uz Ventu, aizbraukt uz Gauju, salacu. Bet pašā rezultāti vislabākie, kur tev bijuši? Ir Ventā. Bet Ventā, arī Ventā jā. Visvairāk ir arī makšķerēts. Nu jā, tā kā tas tā nav baigi objektīvi, kā saka. Jā. Mhm. Nu skaidrs. Jā. Un kā ar šitiem taimiem jūras forule, kā tev tur pieredze, esi dabūjis kādu? Jā, nu Ventā jūras forels principā. Un tās var paturēt? Nevar paturēt? Tur arī jālas un jāskatās, jā? Jā, licencētā zonā. Kaut ko var paturēt, jā? Jā, nopērt licenci un vienu var paturēt. Nu tāpat kā lasi, jā? Jā. Tā var vienu lasu un vienu to jūras foreli, jā? Vai arī jāskatās, jā? Tur var diskutēt par terminoloģiju. Jā. Tā kā... Tu jūras varēli, tur taimiņš, jā, tur... Jā, tur, ok. Jo jā, cik es sapratu, tās taimiņš nemaz nav, jā. Mhm. Jā, nu, kā saka? Tas ir tā kā izdomājums, man liekas. Un tad visi vienkārši taimiņš sauc par jūras varēli, nu īstenībā tā ir, jā. Jūras varēli sauc par taimiņu, tā. Jā, tā būs pareizāk, jā. Jo viņš ir principā varēli, kas vienkārši aiziet uz jūru. Padzīvot kā laiku un kā pakaļ. Tā tās taukspuras zivis ir forele, lasis un viss? Jā, tā sanāk. Nu, forele, jūras forele, tas viens un tas labi, pats, jā. Labi, es tik sīkis arī, es vienkārši negribu samelot. Jā, nē, nu tas tā tiešām interesanti, jo, zin, kā es jau varu tās epizodes taisu, tā kā, nu,
pilnīgi no nulas, kā saki, man nav pieredze ar šito te visu, ar lašiem, tāpat kā par bļitkošanu mēs neko nezinājām, un ja gadījumā neesat redzējuši par bļitkošanu, tagad šeit stūri izlaks, ja epizodu droši paņemot un noskatāties. Tāpēc man ļoti interesanti ir, zin, kā uzdāt šitādus saucam stulbos jautājumus, jo es tiešām nezinu, ko es varu noķert, ok, es saprotu, es līdaku varu noķert, varbūt kādu mežinu varu noķert, ja? Mēs esam apbraukuši lasi, ok? Nu, es uz lašiem īsti neceru. Jā, nu labi, jā. Tu tā kā uz jūras forelu vairāk ceri, jā, ķipu. Nu, kas ir tas taimiņš saucamais, jā? Kā jau iepriekš minējumā pašam šī pirmā lašošanas reize, kad apzināti mēģina noķert taugspuras dzīvi lasi vai to jūras foreli, jeb taimiņu. Un... Paņēmu es no mājas līdaku kātu, iepriekšējo vienu no šīs manī Berklīs, kas ir 2,90 garš, un tests viņam ir 3-18 grami spole. Attiecīgi man ir Abu Garcia, Orra, es 20, ja nemaldos, ar auklu, viņā ir kaut kāds 0,20, kaut kas tāds. Šis man ir vispār zandarta kāds, es gan pašu kādu citādāku, kā saka, uz zandartiem biju uztaisījis, bet aukla un spolijā tas uz zandartiem, un kā redzat, tāda metrīga 0,37 fluorkarbona pavada ar karabīni un šitas te bleķis galā. Nu, šeit atkal es salasīju potenciāli. Manuprāt, lielākos pretendents, kas man bija mājās, uz ko varētu, var būt kaut kas no lašiem noķirties. Nu, gan jau es pēc kādas trešās reizes visticamāk izmetīšu pusi ārā un būšu noteikti papildinājis savu saturu, bet ir interesanti. Liekas nedaudz dīvaini, kā saka, nepierasti. Mēs tiekšos straumē, gars straumi. Kad redz šī tādas te līcīšas, kur līdaka var sēdēt, bet nu, te aizslēdz ārā tā līdaka domāšana un vienkārši jātrenējas. Un es būtu ļoti pārsteigts bijis, ja es kaut ko personīgi būtu noķēris pirmajā reizē, bet nu, žēl, ka Džeki nav neko ieskaldījuši vēl projām. Noteikti būs jāieķer arī brienamie gumīnieki, lai gan ar šiem Mamut zābakiem es nostaigājis reāli visu ziemu. Viņi gan kā copis, gan kā izejamie, gan kā medību, nu vienkārši nereāli labi zābaki. Un kaut kā tā. Pirmo reizi, kā saka, tādā kompānijā, ka neviens nepīpē. Rekur, mums jau visi smuki sakrāmētas, tulīt cepsim un tā tālāk. Un tagad tā ginči ņemsim un brauksim. Pēc sērkociņiem. Pēc sērkociņiem, jo piepīpētā laikā nebūs labi. Sērkociņi ir? Vai! Katram! Vai? Mēs esam nodrošinājuši. Viss, vaižu mēs. Izskatās, ka reāli bija akcija. Nē, divi sējuši. Pulkstenis jau ir 5, un tā kā neviens no mums nav neko noķēris, es jau esmu sagatavojies un nopircis šādas nūdeles, kas ir asākās, ko Latvijā var nopirkt vispār. Tās ir divreiz asākas nekā tās, kuras es mēģināju iepriekš. Var apskatīties šeit stūri. Man ir uzfilmēta epizode, kuru Skype ar tev nav nopirku. Nu, tagad ņemsim, uzvārīsim. Nu, Jānis vēl mēģina kaut ko noķert, lai nebūtu jāēd, bet tā pateica, ka gribētu pagaršot. Ginčas vienu man pavadiņu. Jankam izmisuma metieni. Jankam izmisuma metieni. Modris vispār jau kaut kur projām ir aizskrējis un atstājis mašīnu. Nu, neko. Testēsim, garšosim, es jau Džekiem saku brīdinu, jo būs tiešām asi, bet nu, būs interesanti.
sākt. Nu, kā jau ierasts manās epizodēs, copa atverās tikai pašās beigās. Un, nu jā, principā, ģiņš tu var nēst, ja nu kas. Tu pēc smukas pūvaiši tikko nāk viņas iekšā. Ģiņš tev netaisīt tās roltons? Galvēs, ka viņš mušu noķē, ja domāju. Vau. Parād, parād. Nē. Nu, smuka. Galīgi nekā domāju. Nu, skaties, kā viņš maziņi trauviņi ir, bet es domāju, ka jālai žaļāk. Nu, jā. Tu taču visu laiku mums tās zivas laidā jau palaidz, jā? Vēl vien. Nelikumīgi iegūst zivas skaidrs. Nu, jā. Aizceram, aicam arā zivas skaidrs. Nelikumīgi iegūst. Nu, jā. Jā, sēkliņš ir parasti labs, jā. Tās ir noteikti tās vidiņš, jo no visiem. Nu, jūs to mērcīt varat kaut teikt tikai pagaršot, kā man uz rokā. Es makarons mūsu pagadām. Ej, diri! Aiziet, un aiziet! Nu, jā. Un tajā pipara mērcīt ir tikai vēl, ja? Asars. Jā, nu, ņemot vairāk, kad... Var teikt, neviens no mums neko nenoķēra, izņemot Gints aizcemmerēja šito vimbu un tāpat palaida vaļā. Tā mērķis jau ir laba. Tad mēs, lai šie epizode būtu interesantāka, paņemam un testējam šitos te asās nūdeles. Baigi nu, kaut kā tā, te jau Jānis ir sagatavojies, kad uzkodīs visu pa virsu. Tikmēr modrs ir pazaudējis trauciņu un taisa burciņā gurķu. Nu, neko citu darīt. Un, man liekas, tev ūdens nepietiks. Viss kārtībā tev jau tur neieiet. Un labākais ir tas, ka mums arī nav uzdzert parastais ūdens. Ņem moģi gāzi iekšā, bet man liekas, ka man nepietiek. Mums nevajag. Nē. Galvenais, nebaidies. Tā, šito izslēdz ārā. Kaut kā pagriezt. Ja lohi nemāk ķert, tad lohi nemāk ķert. Nē, būs ok. Sastāpās. Jā, man ir. Lai viss droši. Es nezinu, ko uzlikt, lai man viņš ievēlkās bišķi. Bet, nu jā, saprotu, pēdējo reizi, kad es šito ēdu, man bija 2 litra ūdens blakā. Ūdens vispār nav. Nē, nu. Mums ir tikai upe. Kas? Mums ir tas ir? Kas? Jā. Padās tā traudziņu uzlikšu. Mums nevajag, ko tu mēs darīs skriesim? Nē, nu mēs uzārījām viņu, jo mums bišķiņ pietrūka. Nē, nu it kā ok būs. Maizīt uzkoši. Labu apetīti visiem. Paldies. Es reāli pagaršēju vienu pašu to mērcītu. Mērcīt tev esot tikai asars. Nu, kā jums ir? Man ir labi. Bišķiņ pietrūks krējumiņa. Jā. Bišķiņ varētu pipariņu vēl piebērt. Kā tev, modri? Nebūs. Kā tev? Puņķītis sāka tecēt. Jā. Nu, principā, es domāju, mēs visi varam atvadīties, vai ne? Diena bija izdevusies. Man bija prieks jūs iepazīt. Kā saka? Vēl modrs jā no interneta. To nākamreiz. Kas gribēs redzēt intervijā, modrs saspiešas 100 laikus. Viss, davai. Ai, čau. Tiekamies, čau, pamājam.